es gribētu teikt, ka šī jau nu ir tā sezona, ir tas sezonas vidus, ka tiešām tā grillēšana ir pati aktuālākā, un mēs arī visādas recepts mēģinām noskaidrot un izmēģināt, jo galu galā tas grills bez darba nestāvēs vismaz šīs sezonas vidū. Un kas tur labi sanāk, devās skaidrot Artis Kamals. Šašliku sezona rit jau pilnā sparā, bet kādu šašliku labāk izvēlēties jau veikalā safasēt vai labāk to gatavot pašam? Šefpavārs Mārtiņš Sirmais uzskata, ka tā kā šašliku dārzā jau tā cepam visai reti, lai to kārtīgi baudītu, vislabāk gaļu sagatavot pašam, nevis paļauties uz tiem brīnumiem, kas safasētu šašliku spainīšos. Tāpēc sākumā jāsaprot, kādu gaļu vislabāk izvēlēties. Šeit var pagriezt otrādāk. Ir tā priekškāja. Ir tā priekškāja. To priekškāju arī var noņemt nost un arī sagriezt šašlika gabalos. Praktiski muguru. Tu vari izmantot, bet tev viņa būs sausāka, tu vēl vari izmantot kaklu karbonādu. Kaklu karbonādu mēs visi zinām, kā viņa veiklā izskatās, jo viņa arī ir liesums un taukums, liesums un taukums. Un šašlika cepot ir obligāti vajadzīgs, lai tie tauki satiek iekšā tajā liesumā. Un tur ir viss tas noslēpums. Praktiski neņemam pakaļkāju, tas, lai mums paliek cepetim, neņemam filēju un perfekto muguru, ņemam pavēderi, ņemam priekškāju, ņemam kaklu. Un to visu varēs uzviesim augšā, apstīsimies, nu, kā tie gabali izskatās. Cūka izpētīta. Tagad jāsaprot, kā šie gabali izskatās veikala vitrīnā. Te ir super. Tur, kur ir tas taukums, tas Jā. Ir baigi kapitāli priekš pārnes cepšanas. Bet šitādi tu uz iesmu neuzdod. Labi, parādi kakleni. Redzat tie taukumi, šitādi te visi šķiedris. Jā. Tauki cepot, viņiem temperatūra ir augstāka. Viņi sāk kust ātrāk un tev uztais tā kā karmelu riņķina. Un tev nevajag sulai tecēt ārā. Tāpēc tas ir labākais gadījums tādā gadījumā, ja tu cep nu, 5 reizes gadā. Nu, kas vidējais latviets, man liekas, arī nu, cep 5 reizes gadā. Nu, varbūt 10, nu, nevairāk. Nu. Nu, jā. Savukārt tā liesā, tad tur ir atkal jāņemās. Jā. Bet kāda ir tā gaļa, ko parasti liek tev spainīšos, tā nav droši vien. Tā, kas ir labākā. Spainīšos, man liekas, tu liek visu, ko vien gribās. Mm-hmm. Jo tur ir viss kaut kas, tur ir lērpetas, tur ir pavēderas, tie, jūs redzējāt lejā pagrabā, tur tajā ledusskapī tur bija tās ar lērpetas no pavēderas gabaliem. Šitie jau ir sagriezti gabali gatavi lietošanai palielā, tev tikai jānogriež šķēle. Yeah. Savukārt tur vēl paliek ļoti daudz dažādu atgriezumu. Nu, maziņās cīpsliņas, tas arī liek iekšā. Esat nopirkuši šašliku. Jā. Viss kaut kas, ka tu knapu, ko viņu uz iesmu var dabūt virsū. Pusēt nogrēz nost. Jā, tu vēl tur jāmūķi izarē, lai tev tur sanāk gabals. Savukārt tā kakarbonāta priekš tam ir klaika forši, ka tu vari, nu, sagriezt visu. Nopērkam ideālo cūkas kakla karbonātas gabalu un dodamies gatavot tradicionālu gruzīnu šašliku, kuru var cept jau uzreiz, gaļu iepriekš nemarinējot. Tradicionālajam gruzīnu šašlikam nepieciešamās sastāvdaļas ir kilograms cūkgaļas kakla karbonādes, granātā būla sula, sāls ūdens un daudz sīpolu. Un tad mums viņi ir jāsašņikā visi pusmēnešos. Diezgan plāni. Var izmantot to mandolīnu, to rīvīti, tā kā, nu, lai sula nāk ārā. Var arī rīvēt, reāli rīvēt uz tās, nu, rupjās siera rīves. Kad sīpoli sagriezt, tos jāieliek lielā bļodā un jāķers klāt gaļas griešanai. Jāņem vērā tos gabalus griežot, ka nevajag pārspīlēt ar to mazumu. Viņš saraujās. Bieži vien, nu arī, ja tu teiksim tais to klasisko etiķu marinādu, tad arī viņš sarausies tāds. Sagriezu tajos lielajos gabalos. Nekur var redzēt jau, kad ir visas tās, nu tie taukaudi. Smuki. Griežot gaļu gabalos, kurus durt uz iesmu, jāņem vērā, lai katrā gabaliņā būtu arī tauki. Ja lietojat koka iesmus, tos sākumā jāizmērcē ūdenī, lai tie uz grila nesadeg. Kad iesmiņi sadurti, kādā trauciņā jāuztais sāls ūdens uzlējums. Cik daudz sāla? Nu, viņu vajag tādu tā kā jūras ūdens, apmēram, tik sāļu. Ne pat jūras, ne Baltijas, okeāna. Paprāvēt. Varbūt ir ok. Nu, šis ir divas Baltijas jūras. Nu, okeāns, normāls. Atlantijas okeāns. Vajadzīgā sastāvdaļa sagatavots, un nu varam ķerties klāt gruzīnu šašlika cepšanai. Cepot mēs liekam virsū sāls ūdeni. Sāls ūdens uztaisīs glazūru viņam. Viņš neļaus sulam tecēt ārā un noglazēs to visu. Tad, kad viņš būs uzcept, mēs karstu uzreiz viņu mocam iekšā sīpolos
lejam virsū granātā būs sūl, nu apslakam. Virsū vai nu vāku, vai nu plēvi, vai nu dvieli, ritī sakratam, sīpoli visi sāk tā kā sautēties, nāk ārā sūl, un viņi sāk irdināties. Un tad, kad viņš ir silts, nevis karsts, nu, no iesmu pataisa, no nē, tad viņš ir silts, atzises bišķiņi, tad ēdam. Tas uzpārīgs. Ļoti mīksts, garšīgs un ātri un viegli pagatavojams šašliks.